Re, viss ēters ir te! Jā, nu, temats, kas saistīts ar sportu, ar literatūru un vispār ar jubileju, teiksim tā, visu vienu vietu. Grāmata, kas apkopo vēsturi, palīdz uzzināt faktus. Grāmata, kas mudina tiekties pēc ideāliem un atgādina piemērus. Tas ir Latvijas olimpisko medaļu un to izcīnījušo sportistu uzskaitījums. Pirmais, kas tik plaši apskata visu Latvijas 117 medaļnieku sasniegumus. Grāmata olimpiskās medaļas Latvijai klajā nāk tieši Latvijas olimpiskās komitejas 100 gadus priekšvakarā. Un šorīt par izdevuma ieceri formātu. Un tajā ietvertā informāciju mēs runāsim ar Latvijas olimpiskās komitejas prezidentu Žoržu Tikmeru un sporta žurnālistu Anatoliju Kreipānu. Labrīt! Labrīt! Šajā tās ne tikai sporta žurnālists, bet arī grāmatas enciklopēdiskais fons, ja, vienlaikus. Arī. Var tā teikt. Bet sāk varbūt no ieceres, jo gan jau, ka dati jau visu laiku ir bijuši, un medaļnieki visu laiku ir bijuši zināmi un pieejami, bet kāpēc grāmata tagad? Nu, Kurts Vonaguts kādreiz rakstīja tā gadās. Jā, nu, mums arī patiesībā lielā mērā tā gadījās, jo novembrī, kad mēs runājām, man liekas, novembrī pirmo reizi par šādu, ka vajadzētu uz to 100 gadi apkopot visus medaļniekus, nu, vienalga, zem kura karoga viņi to medaļu ir ieguvuši, bet kuriem ir kaut kāda saistība ar Latviju bijusi, vai ne viņi latvieši dzimuši ārzemēs, vai šeit jau pārcēlušies uz Latviju. Mēs sākotnēji gribējām tādu nu, bukletu. Izveidot. Nu, medaļnieku uzskaitījumu, varbūt čempionus izcelt. Iznāca biezāk. Darba procesā iznāca nedaudz biezāk, jā. Jā, Žorža, kā jūs teiktu, vai šis izdevums vēl tā ideoloģiski pastiprina arī to 100 gadi? Protams, šis izdevums pastiprina 100 gadi, jau jāsaka, kad 117 medaļas, 100 gados tas ir labs un izcils sasniegums. Es domāju, ka tas ne tikai pastiprina 100 gadi, bet acīm redzot arī stāsti par vērtībām, par tādu olimpiskās kustības neatņemamu sastāvdaļu kā tieksmu uz ideālu, par izciliem Latvijas cilvēkiem, sportistiem. Un es domāju, tā ir bagātība, it sevišķi šajos sarežģītajos laikos. Ja, jo laikā, kad mēs daudz skatāmies televīziju, lasam informatīvā tālpā, tomēr jāatrod arī vieta ir grāmatai, stāstam par Latvijas olimpiskās komitejas vēsturi un jāsaka, ka manuprāt šis stāsts ir izdevies. Bet šie ideāli ir tik dzīvi un tik spilgti un tik augšupceļoši, kā ir pierasts, ka tie ir vienmēr. Es domāju, kaut vai tas pats par olimpisko spēļu laikā, nu redz, kara darbība pat neapstājās un mēs daudz runājam par finansējumu pusi, par visādām citādām nebūšanām. Ir tas tīrais, nu, svētais sportiskais olimpiskais ideāls. Nevar laikam salīdzināt un tīri objektīvi nevar salīdzināt. Barona pierada Kubertēna to sākotnējo ideju, kas bija 1890, kurā tur gadā, ja, kad viņi pieņēma lēmumu, ka 96. gadā būs tās spēles. Un ar tagad nu, mainās laiks, mainās līdzi viss pārējais un nevienmēr uz labo pusi. Ja, un tie olimpiskie ideāli par tiem nu, tā diezgan piezemētāk pēdējā laikā arī runā, jo nu, ko nozīmē tur kādreiz, piemēram, gan antīko spēļu laikā, gan arī ne tikai, nu, spēļu laikā tika pārtraukti visi kari. Bija nerakstīts likums. Nu, šodien tas, diemžēl, nav iespējams. Ne par skumjo šodien. Tomēr priecīga diena, skaista, brīnišķīga, skaista grāmata ar ārkārtīgi bagātīgu arī fotoarhīvu materiālu. Tiešām brīnišķīgs vizuālisks materiāls. Tur kolēģiem paldies, tāpēc, ka... Kā ar to meklēšanu un atrašanu? To jums jājautā tiem, kas meklē, jo redzēt, man jau nedaudz, nu kā saka, paveicās, vai es izdarīju to pamat darbu un aizbrauc uz Pekinas olimpiskajām spēlēm, lai pārējie pastrādā uz vietas. Gunts Kēsās ļoti daudz papildināja. Nu, Žaušs labāk zinās pateikt, jo tur es nekādā ziņā negribu uzskatīt sevi par šīs grāmatas autori, jo es esmu viens no šīs komandas dalībniekiem. Žaušs, kā jūs tas darbs ieguldītais? Tur ir gan vizuālais, gan tekstuālais darbs, un tiešām daudz, kas ir savā. Jā, domāju, ka šeit strādāja spēcīga komanda, jāsaka, visi sporta nozirē pazīstam cilvēku, tā ir vēsturniece, sporta vēsturniece AJR, tā ir Latvijas sporta muzeja direktora Agra Brūne, tas ir Gunts Keisels, tas ir Dainis Cauna, tas ir Audons Rubļevskis, tas ir DOE, radošās aģentūras vadītāja Strengas kundze. Un tā tālāk, un es domāju, ka šī grāmata ir savu pievienoto vērtību, jo jāsaka, ka chronoloģiskā secībā
sekojot līdzi katrām olimpiskām spēlēm, ik viens no lasītājiem var arī iepazīt un apskatīt fotogrāfiju, ka aizstījās pati medaļa, kāds bija olimpisko spēļu talismans vai logo, iepazīties arī ar plakātu, kāds toreiz bija olimpisko spēļu sākumā, un gal galā uzzināt stāstu no pašiem sportistiem. Jā, nu un kādi bija sportisti, kādi bija cilvēki, ko pārstāvēja un kā pārstāvēja Anatolija. Varbūt par medaļām, tad... Latvijas sportisti, nu, skaidrs, ka ne tikai Latviju pārstāvot risinējuši medaļu. Nu, tieši tā, nu, tie cilvēki likteņā veidojas dažādi, un ne jau viņu vaina, ka viņi tās medaļas iegūst startējot zem citiem karogiem. Mēs sarētnējam zem pieciem sanāk, nu, PSRS laikā, jā, nu, mēs taču nenonicināsim tāpēc Jāni Lūsu vai Jānis Simjonovu vai vēl kādu no to pašu Vanbuga Jenko pirmo mūsu divkārti olimpisko čempionu, ka viņi startēja zem PSRS karoga tajā laikā. Bet piecas valstis, kuras tad... Jā, ASV, Austrālija. Islande mums ir viens spēlētājs, kurš olimpiskais vicečempions. Jā, nu, viņš ieprecējās Islandē, viņam Islanda piedāvāja spēlēt izlasē, viņš kļūpa par olimpisko vicečempionu Pekinā 2008. Gadā. Un mums toreiz tā sanāca, ka mēs ļoti daudz rādījām Islandas spēles, un es pēc vienas spēles satiku, viņš teica, man mamma prasīja, jūs speciāli tā salikāt Islandi rādīt. tā sagadījās. Skaidra lieta, ka speciāli. ir kaut kāds un viņš tam citu spēlēja Londonā, viņam sieva islandieti bija uztaisījis to sviedru. Slaukamā Latvijas karoga krāsās, lai visi zina, ka viņš tomēr Latviju arī pārstāvšu. Arī viena tāda smalka, finesīta detaļa. Niansīta, bet patīkama. Ir kaut kāds tāds gads, kurš varbūt ir bijis interesants ar to sasniegumu fonu? Kā? Nu, medaļas ir tāda skaitliskā puse, bet kaut kas tāds īpaši neparasts, kā līdz šiem sasniegumiem Latvijas sportisti ir nokļuvuši. Kaut kas tāds, kas palika varbūt pašam atklājies, kas jauns bija. Šo grāmatas faktu daļu veidot. Nu, patiesībā jā, jo nu, ne jau katru dienu caurskata visus tos medaļnieks un kā viņi to izdarījuši, bet šeit mums novembrī to sāku, man bija tās mērķis līdz prombraukšanai uz Pekinu paspēt apkopot visu. Protams, tur nebija 117, tur bija mazāk, tur pēc tam mēs izdomājam, ka mēs pilnīgi visus pieminēsim un tur Guntis Kelsās lielu darbu paveic pieliekot vēl daudz ko klāt, bet kādu tādu vienu atsevišķu stāstu grūti izcelt no tā visu no 117 stāstiem. Es kaut gan daudz ko interesantais tur uzzināju. Jā, nu mēs Anatolijam apgrūtinājām darbu ne tikai ar to, ka viņam nācās strādāt attālināti, bet arī ar to, ka grāmatas, teiksim, tas kopējais formāts sagaidīja arī Pekinas olimpisko spēļu noslēgumu. Nu jā, mums bija jāgaida pareizi. Jā, nu, un tas bija vēl viens tāds aspekts. Arī, jā. Jā, jo jāsaka, ka arī šīs spēles ir ietverts, un tā ir grāmatas sastāvdaļa. Jūs abi skatījumā sarunas noslēgumā, pavisam īsi, kura medaļa ir pati nozīmīgākā no tām, kas izcīnītas? Nu, grūti izvēle, bet tomēr. Nozīmīgākā es tā neteiktu, bet laikam tās visvēsturiskākās ir pirmās. Vispār pirmās, kas bija, tas pats Jānis Daliņš, kas vispār pirmo medaļu ieguva neatkarīgas Latvijas laikā. Nu, Igors Vihraus, protams, pirms tam Ines Jaunzeme, Vereza Zuļa ziemas spēlēs, Mātiņš Rubens ziemas spēlēs jau zem Latvijas karoga pirmā medaļa un pirmie olimpiskie čempioni zem Latvijas karoga bobslejisti. Jā, tā kā, es domāju, tās ir tādas. Nu, varbūt īpaši izceļamas, bet vai tās ir nozīmīgākās. Uj, to, lai cilvēki skatā cauri to visu un katrs... Lai sauksim par atmiņās pilgtāk paliekošajā. Jā, varbūt tā jā. Pirmās, kas ir. Un tad grāmata tālāk ceļo, Žorž, arī uz kurieni? Jā, tad grāmatu mēs šodien svinīgi atvērsim vēlreiz Nacionālā bibliotekā jau pēc dažām stundām, un tā tiks nodota visām Latvijas bibliotekām. Tālāk tā ceļos arī pie pašiem medaļniekiem. Un kā dāvinājums tiks nodot arī sporto visa klasēm un sporta skolām. Nu, ko tad? Plaša informācija pieejama pilnīgi visiem interesantiem. Savu vēsturi vajag zināt. Paldies par ieguldīto darbu un skaisto grāmatu.